Sveicināti! Savos iepriekšējos raidījumos apskatīju Latvijā dzīvojošo baltu tautu vēsturi krustakaru laikā un pirms tam. Pēc krustakariem tagadējās Latvijas un Igaunijas zemēs izveidojās Livonijas valsts, kas gan īsti nebija valsts tās parastajā nozīmē, bet gan bruņinieku ordeņa, Svētās Romas impērijas un dažādu katoļu bīskapiju īpatnēja savienība. Tai bija lemts pastāvēt aptuveni 300 gadus, un tajā meklējami vieni no pirmajiem iedīgļiem tam, kas vēl vairākas simtgades vēlāk kļuva par Latvijas un Igaunijas valstīm. Liktenīgs punkts Livonijas vēsturē bija Livonijas karš, kura rezultātā Livonija tika sadalīta un nokļuva dažādās ietekmes sfērās. Tas bija liels pārmaiņu laiks gan šīs zemes, gan daudzu tās kaimiņzemju vēsturē. Brīžiem pat liekas, ka šajos gandrīz 500 gadus senajos notikumos joprojām atrodamas līdzības arī ar mūsu dienām. Šajā raidījumā apskatīšu Livonijas karu norisi tuvāk. Kādi bija šī kara cēloņi? Kādi bija galvenie kara pagrieziena punkti? Un kādas bija Livonijas kara sekas? Atbildes uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Stāvoklis Baltijā 16. gadsimtā. Pirms sāku šo apskatu, ņemot vērā strīdus, kas izcēlās komentāru sadaļā pie maniem iepriekšējiem 2 raidījumiem par Livonijas kara tēmu, vēlos pastāstīt, kāpēc šajā raidījumā, runājot par Livonijas austrumu kaimiņu zemi, lietošu vārdu Krievija. Tas pamatojas ar to, ka šis nosaukums, jeb tā oriģinālā forma Rus, bija tas, ko šajā laikā gan iekšlietās, gan ārējā diplomātijā jau lietoja Ivans IV, jeb Ivans Bargais. Lai gan mūsdienās daļā sabiedrības diezgan izplatījies mīts, ka tikai Pēteris Lielais bija pirmais valdnieks, kurš sāka šo zemi saukt par Rusija, vēsturiskās liecības apliecina, ka tieši Ivans IV bija pirmais, kas to sāka darīt. Šo viņa titulu visas Krievijas cars oficiālajā sarakstēs lietoja arī tādas personas kā, piemēram, Anglijas karaliene. Arī galvenais šī laika Livonijas vēstures avots Baltazāra Rusova Livonijas kronika lietoja šo vārdu Rusen. Es šajā raidījumā lietošu šī vārda mūsdienu latvisko ekvivalentu Krievija. Šis vārds netiek lietots, lai norādītu vai attaisnotu mantojuma tiesības uz pirmatnējo Rus valsti. Tas tiek lietots tādēļ, ka tas ir visizplatītākais apzīmējums latviešu valodā, un tādēļ, ka šajā laikā jau vairs nevaram runāt tikai par Maskavas kņazisti, jo to valdnieku kontrolētās teritorijas jau sen kā bija plašākas pat par pirmatnējās Rusas robežām un iekļāva lielu daļu zemju, kas tajā agrāk bija iekļautas, ieskaitot arī to pašu Maskavu. Par paša šī vārda Rus izcelsmi un nozīmi labprāt parunāšu kādā citā raidījumā. Bet nu apskatīsim vispārējo stāvokli Livonijā un tās kaimiņu valstīs 16. gadsimtā, pirms Livonijas kara sākuma. Livonijas karš notika vien nedaudz vairāk kā 20 gadus pēc tā, kad Livonijā ienāca reformācijas kustība luterānisms, kas izmainīja ne tikai teoloģiskos uzskatus, bet ietekmēja arī pārvaldes un izglītības sistēmas, kā arī vispār cilvēku pasaules skatījumu kopumā. Jāatcerās, ka Livonijas valsts bija dibināta pavisam tiešā katoļu baznīcas ietekmē, un tā savā ziņā veidoja šīs valsts sistēmas pamatu. Tagad, reformācijas rezultātā šie pamati sāka šķobīties. Līdzīgi kā pamazām sekularizējās vācu ordenis Prūsijā, mainījās arī tā atzars Livonijā, Livonijas ordenis, kas bija galvenais militārās varas organizētājs Livonijā.
Līdz tam Vācu ordenis Prūsijā bija galvenais militārais atbalsts Livonijai, bet 1525. gadā tas tika izformēts, tā īpašumi sadalīti. No savdabīga reliģiskā mūku bruņinieku ordeņa ar stingriem noteikumiem un disciplīnu tas sāka kļūt vairāk kā laicīgas aristokrātijas apvienība. Sākoties karam, Livonijas ordenī bija mazāk nekā 200 bruņinieki. Tāpat Livonijas kari sakrita ar laiku, kad savu norietu piedzīvoja Hanzas tirniecības savienība. Livonijas pilsētas bija nozīmīgas šīs savienības sastāvdaļas. Tādējādi tas atstāja nozīmīgu iespaidu uz to ekonomiku. Mainījās arī līdzšinējās kaimiņu valstu attiecības reģionā. Ja agrāk Lietuvas diškunigaitie bija viena no sīvākajām Livonijas pretiniecēm, tad 16. gadsimtā šīs valstis jau bija sākušas tuvināties. 1557. gada 5. un 14. septembrī tika noslēgts Pasvales līgums, kas paredzēja militāru savienību starp Livoniju un Lietuvu. Stāvoklis Krievijā un citās kaimiņu valstīs 16. gadsimtā. Skatoties uz tā laika Krieviju, jāņem vērā, ka tieši laiks pirms Livonijas kara bija laiks, kurā Maskavijas lielkņaziste pa īstam nostiprināja savas pozīcijas. Pie tam ne tikai lielā daļā austrumslāvju zemju, ieskaitot agrāk tik ietekmīgo Novgorodu, bet tā sāka iekarot arī zemes austrumos un dienvidos, kurās iepriekš valdīja dažādas musulmaņu un stepju jātnieku tautas. Tieši šajā laikā tika pakļauta Astrahaņa un Kazaņa. Būtībā var teikt, ka notika cīņa par sagruvušās zelta ordas mantojumu. Šis process bija sācies jau Livonijas kara iniciatora Ivana IV vectēva Ivana III laikā. Abu šo valdnieku vadībā Maskavijas lielkņaziste ieguva vēl nebijušus apjomus un ietekmi. Kā rezultātā tās valdnieki jau sāka nesāt titulu visas Krievijas valdnieks. Tieši Ivans IV, labāk pazīstams kā Ivans Bargais, sāka lietot vēlāko Krievijas imperatora nosaukumu cars. Tā piemēram jau Livonijas kara sākumā pusi no Krievu iebrūkošajiem spēkiem veidoja kareivji no nesen pakļautajām Kazaņas un Astrahaņas hanistēm. Šos kareivjus parasti sauc par tatāriem. Papildus tam vērts pieminēt, ka vēl pirms Livonijas kara sākuma Ivans IV bija uzsācis liela apjoma karadarbību pret Krimas hanisti, kas tolaik aizņēma lielu daļu mūsdienu dienvidu austrumu Ukrainas un arī teritoriju vēl tālāk uz austrumiem. Tieši šajā cīņas virzienā un nevis Livonijas virzienā bieži vien tika koncentrēti lielākie jaunpasludinātā cara armijas spēki. Būtībā, uzsākot karu Livonijā, Ivans IV bija izšķīries par karu divās frontēs, jo kaujas pret Krimas hanisti bija uzsāktas jau pirms tam. Pārjūras kaimiņš Zviedrija tikai samērā nesen bija atdalījusies no Dānijas pārvaldītās Kalmāras unijas un meklēja iespējas veidot pašai savu lielvalsti un ietekmes sfēru. Jau pieminētā Lietuvas diškunigaitie tobrīd pārvaldīja vienu no lielākajām valstīm Eiropā, kas stiepās no Baltijas jūras līdz pat Melnajai jūrai. Tomēr šī valsts bija vāji centralizēta un vietām netik biezi apdzīvota kā tās kaimiņu valstis. Ar austrumu kaimiņu Maskavā bija uzsākusies cīņa par senās Rusas zemju sadalīšanu, un lai varētu izturēt šo cīņu, Lietuva bija spiesta dibināt aizvien tuvākas saites ar Poliju. Livonijas kara iemesli. Bieži kā iemesls Livonijas kariem tiek minēta Maskavas lielkņazistes jaunās Krievzemes nepieciešamība pēc pieejas Baltijas jūrai. Galvenokārt tāpēc, lai varētu sekmīgi veikt tirgošanos ar Rietumeiropas valstīm.
Kaut kāds pamatojums šai versijai ir, jo, piemēram, viens no pirmajiem mērķiem kara sākumā bija tagadējās Igaunijas pilsēta Narva, kurai netālu bija sava osta. Tomēr, skatoties tā laika liecības, nekur īsti nav redzams nekāds rakstisks pamatojums, ka tieši šāds būtu bijis Ivana IV. Iemesls sākt karu. Par šādu motivāciju sāka rakstīt vien krietni vēlāk, 18. gadsimtā, kad Pētera I laikā tik tiešām tika izvirzīts šāds mērķis, un tā laika vēstures darbos Ivans IV. Tika norādīts kā it kā šis mērķa aizsācējs. Tomēr reāli pētot liecības no 16. gadsimta, tam ir grūti atrast reālu pamatojumu. Piemēram, Ivans IV. Nemaz necentās iekārtot vai modernizēt ostas pie Baltijas jūras, kas šajā laikā jau atradās viņa valdījumā. Tāpat nenotika nekāda pastiprināta kuģu kapteiņu un jūrnieku apmācība. Šī laika avoti drīzāk liecina par vēlmi attīstīt iekšējos tirniecības ceļus jaunizveidotajā Krievijas caristē. Pat ja klusībā bija šāds mērķis, tad tas bija drīzāk kā netieši blakus mērķis, nevis galvenais iemesls karam. Lai gan vēsturiski Maskavas kņazistē jau bija bijušas nesaskaņas ar Livoniju, tomēr tirgošanās caur tās ostām notika. Bija pat tāda situācija, kad livonieši paši bija piegādājuši Maskavas lielkņazistei ieročus, kurus tā vēlāk izmantoja pret viņiem pašiem. Kā arī pat jau sākoties Livonijas karam, tālākās Rietuma Eiropas zemes un pat daļa Hanzas Savienības pilsētu joprojām tirgojās ar Krieviju caur Baltijas jūru. Tērbatas, Tartu nodevas. Oficiālās Ivana IV. Prasības bija diezgan skaidras, kad 1554. gada sākumā Livonijas delegācijai Maskavā tika dots parakstīt līgumu, tajā tika minēti šādi punkti: pagarināt pamieru uz 15 gadiem, noteikt Maskavai maksāt 1 markas nodevu par katru Tērbatas bīskapijas iedzīvotāju, 3 gadu laikā samaksāt nodevu kopsumu par iepriekšējiem 50 gadiem, neslēgt līgumu ar Poliju un Lietuvu un netraucēt Eiropas amatniekiem šķērsot Livoniju ceļā uz Krieviju. Kāpēc tieši prasīja nodevas par Tērbatas bīskapiju? Tas visdrīzāk balstījās uz seniem notikumiem, par kuriem bija daudz neskaidrību. Lieta tāda, ka 11. gadsimta pirmajā pusē Novgorodas spēkiem bija izdevies uz laiku iekarot zemes tagadējās Igaunijas teritorijā, kur tie uzcēla cietoksni tagadējās pilsētas Tartu vietā, un kuru sauca par Jurjevu. Novgorodas vara šajās zemēs pastāvēja aptuveni 30 gadus, līdz kādai igauņu ciltī, visdrīzāk sakaliešiem, izdevās viņus padzīt. Arī vēlāk Novgoroda vēl rīkoja karagājienus uz šīm zemēm un centās ievākt nodevas, kas dažkārt uz īslaicīgiem termiņiem šķiet arī izdevās. Vēlāk, kad šīs zemes tika pakļautas no krustnešu puses, tur tika nodibināta Tērbatas bīskapija, kura vismaz sākotnēji bijusi apņēmusies maksāt šīs nodevas Novgorodai. Taču tas nav noticis ilgi. Jau krietni vēlāk, 1478. gadā, kad Maskavijas lielkņaziste pakļāva Novgorodu sev, tā sāka uzskatīt, ka viņa ir šo seno nodevu tiesību mantiniece, un Tērbatas bīskapijai vajadzētu tās atsākt maksāt. Te nu redzam, kā arī šajos laikos seni vēsturiski notikumi tika uzskatīti par labu ieganstu kara sākšanai. Pirmais karš šo nodevu dēļ sākās jau 1480. gadā un turpinājās ar vairākām citām kaujām, pēc kurām periodiski tika noslēgti miera līgumi. Arī vēlākais Livonijas karš sākās neilgi pēc tā, kad Livonija nebija gatava samaksāt milzīgu naudas summu, kuru Ivans IV. Pieprasīja par gadiem, kad Tērbatas nodevas nav tikušas maksātas. Šī summa bija samērā liela – 40 000 dalderi.
iespējams Livonijas gada ienākumiem. Lai gan ir saglabājušās ziņas, ka pēc reālā iebrukuma Ivana IV spēkiem izdevās salaupīt vēl krietni lielāku summu. Nemierīgi bija notikumi pašā Livonijas iekšienē. 1556. gadā ordeņa un arhibīskapa starpā bija izcēlies militārs konflikts, saukts par koadjutoru karu, kas beidzās tikai nākamajā gadā, un arī tikai pēc tā, kad šajā konfliktā pa vidu arhibīskapa pusē pret ordeni bija iesaistījusies Lietuvas diškunigaitie. Tā ieveda tik lielu karaspēku, ka ordenis ātri vien padevās, parakstot Pasvales līgumu. Šī līguma rezultātā ordenis atdeva visu atņemto arhibīskapijai un vēl samaksāja milzīgu summu 60,000 dalderu kompensāciju, noslēdzot Pasvales miera līgumu. Kā redzams, šī summa bija pat lielāka nekā Ivana Bargā pieprasītā, un tās iztrūkums varēja radīt papildus grūtības savākt naudu, lai apturētu Ivana IV uzbrukumu. Neilgi pēc tā ordenis iesaistījās arī sarunās par militāru savienību ar Lietuvu Krievijas uzbrukuma gadījumā. Tai bija jāstājās spēkā pēc 12 gadiem, kad beidzās Lietuvas-Krievijas pamiers, un bija sagaidāma kara atsākšanās. Bet 1554. gadā ar Krieviju noslēgtajā 15 gadu pamiera pagarināšanas līgumā ordenis bija apņēmies neslēgt militāru savienību ar Lietuvu. Tikmēr cārs Ivans IV jau bija noslēdzis ilgstošus pamierus ar Lietuvu un 1557. gada 2. aprīlī arī ar Zviedriju, tādējādi mobilizējot spēkus karam pret Livoniju, kas sākās 1558. gada 22. janvārī. Te nu nonākam pie iespējams pamatotākās versijas īstajam galvenajam Livonijas kara iemeslam. Bija pienācis laiks, kad visas Livonijas kaimiņzemes bija palikušas spēcīgākas, bet pati Livonija bija novājināta. Kaimiņzemes sāka cīnīties par savu ietekmi Baltijas reģionā, un pamatotu vai nepamatotu iemeslu dēļ uztraucās, ka to sāncenši varētu gūt pārsvaru šajā reģionā. Lai gan tas nav tieši pierādāms, ļoti iespējams, ka Ivanu Bargo par labu iebrukumam pamudināja ne tik ļoti nodevu ievākšanas vēlme, vai drīzāk nemaz neesošā vēlme cirst logu uz Baltijas jūru, bet gan vienkārši bailes par to, ka ja viņš to nedarīs, tad ietekmi šajā reģionā sagrābs Polija, Lietuva vai Zviedrija. Tā kā šo karu varētu saukt kā cīņu par Livonijas mantojumu. Protams, nav zināms, vai kādām no šīm varām patiešām būtu izdevies paņemt Livoniju, ja nebūtu noticis šis galēji Livoniju novājinošais Krievijas uzbrukums, bet pilnīgi izslēgt to nevaram. Lai kā arī būtu, pirmo uzbrukumu, kas aizsāka visu lielo konfliktu virkni Livonijā un daļēji arī pārējā Baltijas reģionā, uzsāka Krievijas Ivana Bargā vēlme, ko tas vismaz oficiāli pamatoja ar vēlmi ievākt Tērbatas nodevas. Pirmais posms – Krievijas uzbrukums un Livonijas sabrukums. Karš sākās 1558. gada 17. janvārī, kad Krievijas spēki Hana Šigaleja vadībā iebruka Ziemeņ Livonijā, mūsdienu Igaunijā. To pamatoja ar to, ka Livonija tā arī nav maksājusi pieprasītās nodevas. Karaspēks bija visai liels, pie 40,000 kareivju, no kuriem aptuveni puse bija Krievu kņazistu kareivji un otra pusē tatāri no vēl samērā nesen iekarotajām tatāru hanistēm. Pleskavas hronika vēsta, ka šis karaspēks sācis laupīt pat vēl būdams Pleskavas teritorijā, Livoniju vēl nesasniedzis. Livonija nespēja savākt tik lielus spēkus un sākotnēji jau krita svarīgā robežpilsēta
Narva, kas bija arī nozīmīga ostas pilsēta ceļā uz Krievu zemēm. Pēc tam krita arī Tērbata, mūsdienu Tartu, kas arī bija sākotnējo Livonijas un Krievijas nesaskaņu oficiālais cēlonis, jau pieminēto Tērbatas nodevu jautājumu dēļ. Šajā laikā krita arī vairāki citi nocietinājumi mūsdienu Igaunijā. Tomēr izdevās nostiprināt un noturēt Rēveli, mūsdienu Tallinu. Šajā laikā Livonijas landtāgs centās tomēr savākt Ivana IV. Pieprasīto nodevu summu, jau 60 000 dalderu. Tomēr neveiksmīgi. Sākotnēji izdevās savākt vien aptuveni pusi no šīs summas. Stāsta gan, ka Livonijā šāda nauda tomēr ir bijusi, jo iekarojot Tērbatu vien, Krieviem izdevies tur salaupīt 80 000 dalderu. Tas liek domāt, ka centrālā vara Livonijā vienkārši nebija gana spēcīga, lai piespiestu bagātajām Livonijas kārtām nodrošināt nepieciešamo. 1558. gada oktobrī bija brīdis, kad Livonijas mestrs Gotthards Ketlers spēja dot arī kādu atbildes triecienu iebrucējiem. Nozīmīgs sasniegums bija Ringas pils atgūšana, kura atradās Tērbatas bīskapijā, mūsdienu Tartu apgabalā. Tomēr drīz šis pretuzbrukums apsīka, un Gotthards Ketlers atgriezās Rīgā. Tādēļ jau drīz nākamā 1559. gada sākumā Ivana IV. Spēki uzsāka jaunu uzbrukumu. Šoreiz iebrukot jau mūsdienu Latvijas zemēs, Vidzemē. Livonijas spēki devās tiem pretī, bet tika pilnīgi sakauti kaujā pie Tirzas, mūsdienu Gulbenes novadā. Krita liels skaits ordeņa bruņinieku un arī parasto kareivju. Arī šoreiz iebrucēju spēki ieguva lielu laupījumu. Pret šiem iebrucējiem sāka izdarīt diplomātisku spiedienu tuvākie kaimiņi – Lietuvas Diškunigaitija un Zviedrijas karaliste, un Krievija piedāvāja Livonijai noslēgt mieru. Šķiet arī Ivanam IV. Šis miers bija izdevīgs, jo tas tika izmantots, lai cīnītos citā frontē pret Krīmas hanisti. Iespējams nojausdams, ka miers nebūs ilgs, Gotthards Ketlers Livonijas ordeņa vārdā noslēdza vienošanos ar Lietuvas Diškunigaitiju par aizsardzību. Par to Lietuvas valdniekam Zigismundam II tika ieķīlātas daudzas pilis mūsdienu Latvijas teritorijā – Ludzas, Rēzeknes, Daugavpils, Sēlpils un Bauskas pilis. Drīz pēc tā arī Rīgas arhibīskapija noslēdza līdzīgu vienošanos ar Lietuvu, ieķīlājot Viļakas, Lielvārdes, Bērzaunes un Lubānas pilis. Bet zemes Kurzemē un Rietumigaunijā nonāca Dāņu pārvaldījumā līgumu rezultātā. Tad jau nākamajā 1560. gada jūlijā atsākās Krievijas uzbrukums Livonijai. Notika Ērģemes kauja mūsdienu Valkas apkārtnē, kurā krita lielākā daļa vēl palikušo ordeņa bruņinieku. Krievi ieņēma vairākas pilis mūsdienu Ziemeļlatvijā un Igaunijā – Alūksni, Cēsis, Vīlandi un Pērnavu. Pēc sakāvēm Livonija ar Lietuvu noslēdza Viļņas uniju, kas būtībā bija gandrīz kā padošanās Lietuvai, lai izvairītos no krišanas Krievijas rokās. Tā rezultātā pamazām sāka rasties divas valstis – Kurzemes Zemgales hercogiste, kas bija Lietuvas Polijas vasaļvalsts, un Pārdaugavas hercogiste, kas nonāca tiešā Zigismunda II valdījumā. Kā jau minēts, dažas zemes uz laiku nonāca arī Dānijas valdījumā. Livonijas bruņiniecība šīs unijas rezultātā saglabāja savas tiesības un sekularizācijas un varas maiņas rezultātā varētu teikt, ka ar laiku ieguva vēl papildus tiesības, kādu tai iepriekš nemaz nebija. Piemēram, uzskata, ka tieši ap šo laiku sāk aizvien vairāk nostiprināties dzimbūšana, kas pasliktināja vietējo zemnieku stāvokli un tiesības. Otrais posms – politiskā pārdale un jaunie spēlētāji.
Pēc Unijas noslēgšanas Lietuvas valdnieks Zigismunds II pieprasīja Ivanam IV izvest savus spēkus no Livonijas un arī no vairākām citām zemēm mūsdienu Rietumkrievijā un Baltkrievijā, bet Ivans atteicās un Lietuva pieteica karu Krievijai. 1561. gads bija nozīmīgs ar to, ka Livonijā aizvien lielāku ietekmi sāka iegūt Dānija un Zviedrija. Zviedrija nostiprinājās Ziemeļigaunijā, galvenokārt nozīmīgajā Rēveles pilsētā, jeb Tallinā, kura iepriekš nebija kritusi Krievijas iebrukuma laikā. Arī Dānija sāka nostiprināties Igaunijas rietumu daļā un vietām Kurzemē. No Dānijas puses ieradās jaunais princis Magnus, bijušā Dānijas karaļa dēls, kuru tronī pēc nāves nomainīja viņa tēva brālis. Gothards Ketlers, jaunais Kurzemes hercogs, nebija īsti apmierināts ar to, ka Magnus iejaucās Kurzemes lietās, tomēr viņi savā starpā noslēdza mieru. Tad iezīmējās atsevišķs kara posms līdz 1570. gadam, kurā karadarbība Livonijā galvenokārt notika starp Poliju, Lietuvu un Zviedriju. Kara darbība notika galvenokārt mūsdienu Igaunijas teritorijā. Tā rezultātā Polijai, Lietuvai tā arī neizdevās padzīt Zviedrus no Livonijas, un tie saglabāja savas pozīcijas Ziemeļigaunijā. Sadursmes bija diezgan asiņainas un novājināja abas puses. Visi apkārtējie kaimiņi Polija, Lietuva, Zviedrija, Dānija un Krievija sāka dalīt savas ietekmes sfēras Baltijas reģionā, gan diplomātiskā ceļā, gan arī veicot kara darbību dažādās vietās, arī ārpus Livonijas. Lietuvieši iebruka Krievijai piederošajās Smoļenskas zemēs, bet Krievi uzbruka Lietuvai piederošajās Poleckas un Vitebskas zemēs. Cīņas notika ar mainīgām sekmēm. Tomēr, redzot jaunās Ivana IV valsts lielo spēku, lietuvieši galu galā izlēma par labu savienības noslēgšanai ar Poliju, kas noveda pie Ļubljanas unijas noslēgšanas 1569. gadā. Šī unija izveidoja apvienoto poļu lietuviešu valsti Žečpospoļitu. Daļa no bijušajām Lietuvas Dičkunigaitijas zemēm, piemēram, zemes mūsdienu centrālajā un rietumu Ukrainā, šīs unijas rezultātā pārgāja Polijas valdījumā. Paralēli tam noritēja 7 gadu ziemeļu karš starp Dāniju un Zviedriju par ietekmes sadali Baltijā un Skandināvijā. Abas puses tika diezgan novājinātas, bet kopumā pārsvaru guva Dānija, kas gan nesamazināja Zviedrijas ietekmi Livonijā. Krievija tajā laikā bija vairāk noslogota karos ar Krimas tatāriem un Lietuvu, bet saglabāja ietekmi austrumu Igaunijā, bijušās Tērbatas bīskapijas teritorijā. Bija savi mēģinājumi noslēgt atsevišķu mieru un savienību ar Zviedriju, bet tas Zviedrijas valdnieku maiņas dēļ neizdevās. Pastāv uzskats, ka ja toreiz Zviedrija un Krievija reāli būtu noslēgusi savienību, tad ļoti iespējams, ka jau tad vismaz daļa no Livonijas būtu palikusi Krievijas sastāvā. Lai gan ar Zviedriju šīs sarunas beigās izjuka, pēc tā Krievija nodibināja draudzīgākas attiecības ar Dānijas princi Magnusu, daļēji sadalot ietekmes sfēras starp Dāņiem un Krieviem Livonijā. Šis ir arī laiks, kad Ivans Bargais izveidos savus bēdīgi slavenos opričņikus, kuri darbojās kā savdabīga tā laiku slepenpolicija. Šajā laikā viņš arī iebruka Novgorodā, bailēs, ka Novgoroda varētu pāriet lietuviešu pusē. 1570. gadā notika kas unikāls visā Latvijas teritorijas vēsturē. Jau iepriekš pieminētais Dānijas princis Magnus, saņemot atbalstu no Maskavas, nodibināja Livonijas karalisti, kurā viņš pats tika iecelts par karali. Magnus apprecējās ar Ivana Bargā radinieci un saņēma no viņa karaspēku, kas palīdzēja nostiprināt viņa varu Livonijā.
teritorijās, kuras bija kritušas zem Maskavas kontroles, lielā daļā Dienvidu Igaunijas un lielā daļā Vidzemes. Magnusam apsolīja saglabāt šo zemju iedzīvotāju vecās tiesības, ticības brīvību un brīvu tirgošanos ar Krieviju. Interesanti, ka vismaz formāli Magnus sevi pozicionēja arī kā tieši zemnieku valdnieku. Tas ir igauņu un latviešu zemnieku valdnieku, kas ir diezgan unikāli šim laikam. Nav gan dzirdēts, ka viņš būtu spēris kādus soļus, lai uzlabotu šo zemnieku stāvokli. Šīs jaunās karalistes galvaspilsēta un galvenā Magnusa apmešanās vieta bija Pecemā, pils Igaunijas centrālajā daļā. Magnus centās paplašināt jaunās karalistes robežas, uzbrukot Zviedru kontrolētajai Ziemeļigaunijai, it sevišķi Rēvelei, tomēr viņa uzbrukumi nebija sekmīgi. Šķiet, ka piešķirdams varu Magnusam, Ivans IV bija cerējis dabūt arī Magnusa radinieka Dānijas karaļa atbalstu, taču tas neizdevās. 1575. gadā ar Krievu armijas atbalstu tika ieņemta Pērnavas, Ērģemes un Rūjenes cietokšņi, kas nonāca Magnusa valdījumā. Taču izskatās, ka Magnusa neveiksmīgie mēģinājumi ieņemt Rēveli un nespēja dabūt savā pusē Dānijas karali sāka samazināt viņa vērtību Ivana Bargā acīs, un viņš pamazām zaudēja cara labvēlību. Viņa pilnvaras vairs nebija nodrošinātas visā jaunajā Livonijas karaļvalstī. Daļā tās zemju tika norīkoti citi pārvaldnieki. Magnus gan ieguva papildus zemes, aicinot Vidzemes pilīm padoties, sakot, ka padodoties tās izvairīšoties no Krievu iebrukuma briesmām. Tādā veidā viņam pievienojās Cēsis, Koknese un Valmiera. Pēc tā Magnus nomainīja savu galveno rezidenci uz Cēsīm. Šķiet, jūsdams potenciālās briesmas no Ivana Bargā puses, Magnus uzsāka slepenas sarunas ar jauno Polijas-Lietuvas kopvalsti. Būtībā šajā brīdī zem Krievijas varas, ieskaitot šo Krievijas aizbildniecībā esošo Livonijas karalisti, bija gandrīz visa Igaunija un Vidzeme, izņemot vienīgi pašas galvenās pilsētas Rīgu un Rēveli. 1577. gadā Ivana Bargā spēki veica jaunus iebrukumus bijušajā Livonijas zemē. Tika ieņemtas Ludzas, Rēzeknes, Daugavpils, Krustpils, Cesvaines, Aizkraukles, Lielvārdes un vēl dažas citas pilis. Ivana Bargā spēki devās uz Cēsīm, kur bija karaļa Magnusa rezidence. Pils tika ieņemta. Šajā laikā aptuveni 300 Cēsu pils aizstāvji izdarīja masu pašnāvību uzspridzinoties. Arī Gulbenes pilī notika līdzīgi. Tās aizstāvji paši uzspridzinājās. Tas liecina, ka nostāsti par iebrucēju briesma darbiem būs bijuši plaši izplatīti un bija gana nopietni, lai radītu vēlmi veikt pašnāvību šādā briesmu brīdī. Ivans Bargais pielietoja tā laika Eiropā reti pieredzētu paņēmienu – sakautos ienaidniekus aizvest verdzībā. Karalis Magnus nonāca Krievu gūstā, bet Ivana Bargā spēki atkāpās uz Krieviju, atstājot samērā mazas kara vienības Vidzemē. Drīz pēc tam notika vietējo iedzīvotāju sacelšanās. Pirmo izdevās atbrīvot Daugavpils pili. Turaidas pils pārvaldnieks Johans Bīrings devās atkarot Cēsis. Zīmīgi, ka Livonijas kronikā pat atsevišķi minēts, ka kopā ar 100 viņa rīcībā esošajiem vācu kareiviem un 80 poļu jātniekiem kaujā devušies arī 200 latviešu kareivji, un ka iekļūt pilī, atverot tās vārtus, Bīringa karaspēkam palīdzēja kāds latviešu izcelsmes atslēdznieks. Viņiem kopā izdevās atkarot Cēsis no tur iekšā esošā Krievu garnizona. Pēc tam Bīringa spēkiem izdevās atgūt arī Burtnieku, Limbažu, Straupes un Nītauras pilis. Šeit arī jāpiemin, ka vispār vietējo latviešu un igauņu zemnieku loma šajā konfliktā ir lielāka nekā dažiem varētu likties.
Eksistē reālas tā laika vēstures rakstu liecības par zemnieku iesaisti cīņās. Šī iesaiste bija dažāda, gan tāda, kā redzējām ar Cēsu piemēru, kur zemnieki uzbruka ar veco vācu virsvadību, bet bija arī daudzi gadījumi, kad zemnieki tīri individuāli iesaistījās kaujās ar iebrucējiem, gan krievu, gan zviedru, gan poļu. Ir ziņas par to, ka tie pat uzbrukuši atsevišķiem Ivana Bargā armijas posteņiem un pārāvuši to apgādes ķēdes. Protams, neiztika arī bez mariodierisma, jeb tā, ka zemnieki laupījuši mantu gan vietējās muižās, gan viens no otra. Acīm redzot, zemniekiem šajā laikā vēl nebija nostiprinājusies kopējas tautas apziņa. Tie biežāk bija katrs par sevi un vienkārši darīja visu, lai nosargātu savu mantu un dzīvību. Ko gan īsti nevar arī pārmest 16. gadsimtā, ņemot vērā to, cik daudz dažādi spēki bija iebrukuši viņu zemēs. Interesanti, ka Baltazara Rusova Livonijas kronikā pat atrodamas vietas, kur pieminēts, ka bijuši gadījumi, kad tieši vācu augstmeņi bija tie, kas devušies cīņā zem vietējo zemnieku komandas, kas atkal īsti neiet kopā ar izplatīto uzskatu par Livonijas zemnieku stāvokli. Tā, piemēram, citāti no šīs kronikas. Zemnieku nopelns esot tas, ka visa Igaunija līdz Peipuse ezeram maksājot nodevas Zviedrijas ķēniņam, un krieviem padotie zemnieki esot spiesti ņemt no zviedru valniekiem miera grāmatas. Beidzot, šie zemnieki karotāji neprasot nekādas atlīdzības. Zemnieki kādu laiku atradās cieņā. Nabadzība un rūpes muižnieku un pilsoņu starpā tā pavairojās, ka viņu bērni kopā ar zemniekiem nodevās laupīšanām. Liels pazeminājums viņiem bija arī tas, ka nevācu zemnieks, ar kuru labos laikos neviens nebija sagājies, tagad bija viņu virsnieks, zem kura vadības viņi izdarīja laupīšanas gan jāšus, gan kājām. Arī dažas muižnieku un pilsoņu meitas no ievērojamākajām dzimtām aprecēja ne tikai nabadzīgus bruņiniekus un vienzirdzniekus, bet arī vēl citus zemākus ļaudis, kas labos laikos nebūtu nekad noticis. Tagad beidzu šo citātu no Livonijas kronikas. Karalim Magnusam izdevās atbrīvoties no gūsta Krievijā un atgriezties Livonijas zemē. Viņš brīvprātīgi atteicās no Livonijas karaļa titula un atklāti pārgāja Polijas Lietuvas pusē. Viņš atgriezās uz saviem sākotnējiem valdījumiem Kurzemē un Igaunijas salās. Tad sākās plaša mēroga iesaistīšanās Livonijas karā no jaunizveidotās Polijas Lietuvas kopvalsts. Par tās karali bija kļuvis spēcīgais valdnieks Stefāns Batorijs, kurš gan bija ar ungāru saknēm, taču tiek uzskatīts par vienu no labākajiem Polijas valdniekiem. 1578. gadā iezīmējās Lūzuma punkts karā. Ivans Bargais bija pavēlējis saviem karavadoņiem Ivanam Mistislavam un Morozovam atkal uzbrukt Cēsīm un tās atgūt. Sākās Cēsu pils aplenkums, bet te pils aizstāvjiem devās palīgā gan Polijas Lietuvas spēki, gan Zviedru karaspēks. Krievu vienības cieta lielus zaudējumus un tie bija spiesti atkāpties uz Tērbatu. Jau nākamajā gadā poļu lietuviešu armijas sāka uzbrukumu Polotskas un Pleskavas zemēm, bet Zviedri atkaroja pilis Ziemeļigaunijā, ieskaitot Narvu, un turpināja iebrukumu Ingries zemēs, kas ir mūsdienu Ļeņingradas apgabalā. Polijai Lietuvai izdevās atgūt Polotskas zemes, bet neizdevās ieņemt Pleskavu. Tika parakstīts Jāmaz-Zapoļskas miera līgums, kurā Ivans Bargais atteicās no Livonijas zemēm. Polija Lietuva pārņēma visu Latgali, Vidzemi un Dienvidigauniju, bet Zviedrija pārņēma Ziemeļigauniju un Ingries zemes. Tas notika 1582. gadā. Nākamais gads tiek uzskatīts par Livonijas kara beigām.
Ar to arī beigšu šo Livonijas kara galveno notikumu apskatu. Protams, ir vēl daudzi citi tā laika fakti, ko būtu labi pieminēt, bet šoreiz koncentrējos tikai uz galvenajiem politiskajiem notikumiem un kara pavērsiena punktiem. Redzējām, kā sākotnēji tikai reģionālā problēma, jautājums par vienas bīskapies, Tērbatas bīskapies nodevām, izvērtās par lielu konfliktu, kas sevī ierāva visas Baltijas jūras valstis. Kara darbība notika ne tikai Livonijā, bet arī tā laika Lietuvas teritorijā un galu galā pārgāja arī uz Krievijas teritoriju. Tāpat nevajadzētu ignorēt ietekmes pārdales cīņas, kas risinājās Baltijas jūrā, Skandināvijā, kā arī Krievijas austrumu un dienvidu pierobežā, kur atkal un atkal uzliesmoja kari pret tatāriem. Kara rezultātā beidza pastāvēt 300 gadus eksistējošā Livonijas konfederācija un tika pilnīgi pārdalītas ietekmes sfēras tajā. Runājot par kara iemesliem, jāsacina, ka kā jau jebkurā lielā konfliktā, tas nenotika tikai viena iemesla dēļ. Jā, sākotnēji bija šis daļēji formālais iemesls iebrukumam, jautājums par senajām Tērbatas nodevām, kas ļoti iespējams nemaz nebija pamatot ar kādiem reāliem spēkā esošiem līgumiem. Varam skatīties uz Ivana IV. Vēlmi palielināt gan ekonomiskos, gan politiskos kontaktus ar rietumiem, kam vismaz daļēji varēja palīdzēt Livonijas ostu pārņemšana. Tomēr kā galvenais iemesls izskatās būs bijusi tieši pati Livonijas nestabilitāte, īpaši pēc to galveno sabiedroto Vācu ordeņa un Svētās Romas impērijas vājināšanās un sekularizācijas, kas notika jaunā reformācijas viļņa rezultātā. Visas Livonijas kaimiņzemes šajā brīdī gāja pretēju ceļu. Polija, Lietuva, Dānija, Zviedrija un Krievija tikai centralizēja un nostiprināja savu varu. Tā rezultātā novājinātā Livonija tām sāka izskatīties tikai kā objekts savu reģionālo interešu nostiprināšanai. Tādēļ uzskata, ka Livonijas karu varētu saukt drīzāk kā karu par Livonijas mantojumu. Šī kara tēma ir aktuāla arī vēl šodien. Šī kara tēmas joprojām izmanto vairākas iesaistītās puses. Piemēram, no vairākiem vēsturniekiem, īpaši Krievijā, izplatīts maldīgs viedoklis, ka Livonijas karš varētu būt nosaucams kā pirmais Krievijas karš pret kolektīvajiem rietumiem, kas tikai pierādot to, ka rietumi jau sen alkuši pēc konfrontācijas ar Krieviju. Kā redzams, pēc šī raidījuma par nekādu kolektīvu uzbrukumu Krievijai īsti nevar būt ne runas, jo pārējās iesaistītās puses, Polija, Lietuva, Zviedrija un Dānija, tikpat dedzīgi karoja arī savā starpā, un vien pašos kara beidzamajos gados Polija, Lietuva un Zviedrija patiešām pārstāja savus konfliktus un iebruka Krievijā. Vēl dažiem patīk izmantot šo karu kā piemēru tam, lai norādītu uz īpašo nežēlību no Krievijas puses. Tas bija viens no pirmajiem gadījumiem vēsturē, kad masu saziņas līdzekļi, kas tajā laikā bija vēl samērā nesen radītā Gutenberga grāmatu spiede, tika izmantoti, lai plašai sabiedrībai ziņotu par kara briesmadarbiem, izmantojot grafiskus zīmējumus. Šo kara nežēlību, protams, nevar noliegt, kā pierādījums tam ir fakti, ka ielenkto piļu aizstāvji bija pat gatavi veikt masu pašnāvības, lai tikai nekristu iebrūkošo Krievu spēku rokās. Tomēr jāatzīmē, ka ar ļoti nežēlīgiem karaspēku darbību aprakstiem tajā laikā izcēlās arī citas puses, kaut vai tā pati Polija un Zviedrija savās savstarpējās cīņās. Līdzīgi kā dažos gadījumos mūsdienās, izskatās, ka Livonijas kara darbības tika lielākoties ierosinātas dēļ bailēm, ka bijušās Livonijas valsts teritorijas varētu nonākt pretinieku valstu sastāvā vai vismaz savienībās ar tām. Te jāatcerās arī tas, ka pati Livonijas valdošā klase vismaz sākotnēji nemaz tā necentās iekļauties kādas citas valsts sastāvā,
un tieši Krievijas iebrukums Tērbatā un Narvā, kas vēlāk pārgāja uz visu Igauniju un arī Vidzemi, bija tas, kas pamudināja dažādus Livonijas valdniekus pāriet protektorātā pie Lietuvas, Dānijas un Zviedrijas. Tāpat tieši Krievijas iebrukumi Polockā un citās Lietuvas tā laika zemēs bija tas, kas Lietuvu pamudināja noslēgt savienību ar Poliju, kas vēlāk izrādījās liktenīgi Krievu iebrukošajiem spēkiem Livonijā. Visu kara gaitu sekoja arī dažādi citi savienību un pamieru piedāvājumi. Savienību vismaz uz laiku centās noslēgt gan Krievija ar Lietuvu, gan Dāniju, gan Zviedriju. Tika izveidota pat Krievijas ietekmes sfērā esošā vasaļvalsts, Livonijas karaliste, kuru vadīja Dāņu princis Magnus. Kara rezultāti – ietekme uz Livoniju un Krieviju. Ivans Bargais nomira gadu pēc Livonijas kara beigām, 1584. gadā. Pa to laiku valsts bija novājināta un pieredzēja laiku ar vājiem valdniekiem, kas beidzās ar tā sauktajiem juku laikiem, kuru rezultātā pārtrūka Rjūriku dinastijas valdīšanas laiks Krievijā. Nevarētu gan teikt, ka šo grūto laika posmu Krievijas vēsturē izraisīja tikai Livonijas karš. Tajā lomu spēlēja arī sakāves pie Krimas tatāriem, kuri vienu brīdi pat bija aizgājuši līdz Maskavai un to nodedzinājuši. Zinātnieki runā arī par klimata apstākļu pasliktināšanos šajā laikā. Tomēr arī ilgais un nogurdinošais Livonijas karš noteikti pielika savu daļu šīs situācijas izveidē. Krievijas izplešanās uz Livonijas un mūsdienu Ukrainas pusi apstājās uz ilgāku laiku. Tā vietā turpinājās aktīva izplešanās uz austrumiem, Sibīrijas zemēm, kur pretestība bija daudz mazāka un vairāk atgādināja tos procesus, kādos tajā pašā laikā dažādas rietumu un dienvidu Eiropas lielvaras pārņēma zemes Amerikas kontinentos. Beidzās aptuveni 300 gadu ilgais Livonijas pastāvēšanas posms. Tā ieguva jaunas formas – sekulāru Polijas Lietuvas vasaļvalsti, kas bija Kurzemes zemgales hercogiste. Gotthards Ketlers no pēdējā Livonijas ordeņa mestra kļuva par Kurzemes un zemgales hercogu. Pametot ordeni, viņš apprecējās un dibināja savu Ketlera dinastiju, kuras pēctecis pēc tam bija arī slavenais hercogs Jēkabs. Daļa Livonijas ordeņa, kas patiesībā bija vienkārši daļa no lielākā vācu ordeņa, ir saglabājusies līdz pat mūsu dienām, bet tai vairs nav tieša saistības ar bijušajām Livonijas zemēm. Mūsdienās šis ordenis gan nepastāv kā militārs ordenis, bet tikai kā katoļu garīdznieciskais ordenis, kurš bāzējas Čehijā, Vācijā un Austrijā. Agrākās Livonijas valsts, kas bija radusies tiešā katoļu baznīcas un krusta karu rezultātā, sekularizācijai bija vairāki iemesli. Galvenais tas, ka tās pārstāvji reformācijas rezultātā sāka pamest katoļu ticību, pārējot luterānismā. Tādējādi tika zaudēta saikne ar katoļu baznīcu un vājinājās saites ar Svēto Romas impēriju. Līdzīgu ceļu jau kādu laiku pirms tam bija gājis lielais vācu ordenis Prūsijā, kā sastāvā, lai gan daļai autonoms, bija arī Livonijas ordenis. Tā tika zaudēti lielākie Livonijas ordeņa balsti. Nopietnu lomu noteikti spēlēja arī Livonijas karš, kurš parādīja, ka ordenis vairs nevar dabūt atbalstu no saviem agrākajiem balstiem, un pats par sevi jau ir ļoti novājinājies. Livonijas austrumu daļā radās Pārdaugavas hercogiste, kurā ietilpa Rīga, tā gan baudīja visai lielu patstāvību. Latgale, Vidzeme un nedaudz dienvidu Igaunijas. Tomēr jau pēc neilga laika šī valsts tika sadalīta divās daļās. Tas notika pēc kariem ar Zviedriju, kad Zviedrijai izdevās paņemt gan dienvidu Igauniju, gan Vidzemi. No vienas puses šis bija bīstams pavērsiens mūsu vēsturē, jo latviešu senču teritorijas tika sašķeltas. Lai gan galu galā šīs zemes atkal izdevās apvienot,
pastāvēja arī gana daudz potenciāli bīstamu momentu, kuru rezultātā tas varēja arī nenotikt vai notikt savādākā veidā. No otras puses, šie bija laiki, kad pamazām iestājās arī vēl nebijuši attīstības un pārticības laiki. Savu uzplaukumu, īpaši hercoga Jēkaba laikos, piedzīvoja Kurzemes zemgales hercogiste. Daļa vēsturnieku domā, ka tieši šis Kurzemes zemgales hercogistes laiks atstāja lielāku iespaidu uz vēlāko Latvijas valsts veidošanos nekā iepriekšējais Livonijas periods. Arī Zviedru vidzemē un zem tiešās Žečpospoļitas valdības esošā Latgale, toreiz saukta par poļu infantiju, pieredzēja jaunus attīstības viļņus. Piemēram, tieši šajos laikos vēl nebijušā ātrumā attīstījās latviešu rakstība, gan tās vidusdialektā, gan augšzemnieku dialektā. Bija arī savas ēnas puses, jo tieši šajos laikos mūsu teritorijā līdz galam nostiprinājās dzimbūšanas sistēma, par ko esmu runājis citā šī kanāla raidījumā, uz kuru norādi atstāšu zem šī video apraksta. Ar to arī beigšu šo raidījumu par Livonijas karu. Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli un jautājumus saistībā ar šo tēmu. Ja patika šis raidījums, tad lūdzu uzspied pogu patīk un padalies ar to tālāk. Tas ir labākais veids, kā atbalstīt šo kanālu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!